Nu, labi aptīt. Kur tu visi brauc? Pie lietuvieši, viņiem tā ekonomika nu skabāk nekā Latvijā. Mums bija divi gādu lieki. Viņiem ir 15 un nelīsti. Es domāju, ka viņiem bija vienkārši pietiekoši daudz budžetā atvēlēt līdzīgu laiku apstāties. Mēs to nevarējām atļauties. Un tagad ēdīs sēns un brauks, ja? Nu, mazliet, nedaudz virs, nedaudz virs zemes pagudos. Atpakaļ, tad tev nav jēga braukt nebūt uz šajienu. Muļķi, tu viņš vēl paspējas uz parādā. Labi, labi, brauc šurpakaļ. Tad būs sezonas atklāšana Viļņā. Viņiem ir vairākas tās atklāšanas, katrā tur vairākās pilsētās notiek, bet nu Viļņā ir, protams, tā centrālā lieta. Nedēļa pēc motosezonas atklāšanas Rīgā devāmies uz Viļņu, kur arī lietuviešu motosezonas atklāšana. Protams, arī galvaspilsētā brauciens apkārt pa apvedceļu, bloķēts ielas, policisti, bet smaidīgi cilvēki. Tā tas laikam ir pieņemts visā pasaulē. Ja motosezona atklāja vai kādu motosvētu, tad vismaz uz dažām minūtēm vai stundām pilsētu nodod motociklistu rīcībā. Viens no organizatoriem, Voldemārs, motokluba Krezinze Dārka prezidents, teica, ka šinī gadā sadarbojās gan ar masu mēdījiem, gan ar policiju, un tas atvieglo visiem dzīvi, gan motociklistiem braucošajā sezonas atklāšanas parādē, gan arī cilvēkiem orientējoties un informējot tos, kurā stundā tad pilsētā būs satiksmes apgrūtinājums. Mēs gan īsti šos satiksmes apgrūtinājumus neizjutām. Saulītes vīdu, un šodien ir leģendārā tūra Harley Davidson. Tie visi moči ir braucām, un visi tie cilvēki, kas ir šeit, tie ir mediju pārstāvi, tehniskie pārstāvi. Un mēs jums rādīsim tos jaunos modeļus, kas ir 2013. Gadā pieejami. Un, ziniet, pats labākais ir tas, pirms pērkat motociklu, pabrauciet un saprotiet, vai tas jums der. Un tas notiek šodien, 9. Maijā 2013. Gadā, ar Harley Davidson pilnu spektru močiem. Brauksim virzienā uz Jelgavu, pēc tam pa apvedceļu iziesim uz Jūrmalu. Pirmais pieturas punkts, kur mēs mainīsim motociklus, būs Jūrmalā pie viesnīcas Majoros. Braucam kolonā, tā kā teiksim, tie, kas ir braukuši, to zin. Tie, kas nav braukuši, braucam pa divi platajā, bet tur, kur ir Jūrmala šaurais, ejam pamīši, drošības apsvērumu dēļ. Ievērojot visus noteikumus, īpaši neapdzīsim neko, ja, lai neradītu kaut kādu stresa situāciju. Vienādi sakot, izbaudam braucienu. Vienīgais, kas tevi tuvāks, ir tā krosa stūrīt, ja? Jā, tu biji atradis šitām te, ja? Vismaz kaut kāda atgādinājuma, bet nu... Tur tikai polsteri. Nē, tests ir ļoti labs, lai noteiktu, kurš motocikls tev jau ir par lielu. Ir tāds, tev ir arī par lielu? Nu, piemēram, ar šo dzeltenos izbrauc, nu viņš noteikti, nu tas ir pa daudz kaut kas uz diviem riteņiem, kaut ko tādu balansēt, tas ir tā, nu... Tā kamēr jābrauc taisni, vajag foršu nērti, vējuši nepūšu, kājas siltumā viss labi, bet tā kā jāsāk pagriezties, tad jāsāk domāt. Tur var salikt iekšā, tu var paņemt brokastis, pusdienas, ja, sintezatoru, piemēram, uzstājoties lauku ballē un vēl telti kaut kur arī uzstatēt. Viss var paņemt līdzi. Daži tiešām atbilst arī tam, ka krietni kratās un vibrēt, ja daži motocikli īstenošu ikonas pazīme, bet citi ir pārsteidzoši labi. Nu, tas, ko gribētos, labākas bremzes nu, vairākiem modeļiem. Nu, tie mazie vieglie vēl stājās Viņi, jestri. Kā bija tas teicējums, ja, kas nebrauc un nebremzē? Ja? Tas jā, pa vecajiem hārļiem. Nē, nu, droši vien, ka jo tu ar hārlis nonāca līdz situācijai, kur es trauju jābremzē, tad tu neesi pareizi braucis ar to hārli. Nu, tas nav, viņš nav tam domāts. Tas, ar kur es braucu, bija spūgulīši kaut kur apakšā, kaut kādā netradicionālā vietā. Ja? Un man radās ilūzija, ka es vairs nekontrolēju situāciju. Es neredzu, kas aizmugurē notiek.
vajag, bet tur droši vien, ka jāpierodi. Ja tie spogulīši, tas ļoti interesants risinājums, jo it kā ir baigi forši, ka viņi tur apakšā, jo nekas viņus neaizsardz. Ja viņi te augšā bieži vien paši elkonis nonāk spogulīm priekšā, tā tur viss ļoti labi redzams, bet mīnus tas, ka tur ļoti jānovērš skats no ceļa, lai paskatītos tie spogulīm. Tu tajā brīdī skaties lejā, kamēr priekšā notiek viss tas, kas tur notiek. Tas tiešām tāds savdabīgs risinājums, no vienas puses sērts, no otras nevisē. Pirmo reizi brauc ar elektroglaidu? Jā. Nu un kā? Nu, likās sākumā liels. Uz pagriezieniem grūti, visa tā pirmajā brīdī sasvēršanās. Bet ērts toties pēc sportstura mazā, visam cita sēdēšana. Ir tā, ka tomēr ir kaut kāda tā filozofiskā atšķirība, kam katrs ir domāts? Es domāju, ka jā, jo sportsters, ar kurus izbrauca sākumā, varētu būt vairāk tādiem cilvēkiem, kas brauc bez lielas kravas, varbūt netik tālu un tā vienkārši arī pa pilsētu izbraukt. Nu, pašam man tuvāks vai nu sportsters stils, vienkāršāks plikās, šis negluži, vai arī tas melnēs, kas tur stāv, nevaru nosaukt. Jā. Ja nu te nav tik liebīga, tik liela tā vibrācija. Foj, fatbobs, foj, fatbobs, fatbobs, jā. Skaņa arī nedaudz mazāk pļukstīga. Nu, tev šodien ir tā iespēja lēnā garā tur salīdzināt, izprast, saprast. Nu, kāds tev ir pašam tas priekšstats par to? Kārlis, nu tagad 110 gadu jubilē. Nu, es īstenībā tā baigi nebija braucis ar Kārlam, pie tam vēl ar jaunu nekad nebija braucis. Līdz šim es pamēģināšu četrus no viņiem. Un man bija jau kaut kāda priekšstata apmēram. Bet, tas viss ir ļoti tas skaņa. Arī braukšanu, bet vienīgi tāda lieta ir, kad es nebiju domājis, ka viņi tomēr tik cieti ir. Man visu laiku bija licies, ka viņi ir mīkstāki. Nu tad, ja tu gribi kaut ko mīkstāk, tad es tev iesāku tur tāds liels dzeltens, tāds, tā kā klavieris. Jā, tas bija mīksts. No tā man visvairāk bājas. Tas būs nākamais, ar ko tu brauksi. Džezā tikai meitenes, vai ne? Tik klusā kolonā viņš nekad vēl nav braucis. Nu, izņemēju tā, kad arī šodien. 20 hārļa aizbrauc. 20 monocikli, un tu nedzirdi, ja? Un suņi ciematā guļ. Un neviens suns neierēja. Tos mēs parasti saucam par zemiņu zagaļu motocikliem. Bet, atbilstoši visām Eiropas normām. Tagad arī ABS visam ir. Jā, bet faktiski ir tā. Izrādās, ka tā paleta hārļa ir lielāka, nekā es biju domājis. Jo tiem cilvēkiem, kam patīk nesāties uz 150-180 km stundā ar šosieniekiem, es uzkāpu šodien uz ko tautā sauc par električka, elektroglaidu. Un bijis skaists šosei, divas vilces katrā virzienā, un domāju, kā tad tagad būs? Un 5-6. Gandji ieliku. Bišķi pavilku gāzīti 160 km stundā, un tad bija jābremzē. Tēs ieliks pī, policija. Un faktiski bija jau līkums, bija jāsāk bremzēties. Un faktiski es domāju, ka viņš 200 iet mierīgi un pilnīgi bez aizturs. Tā kā, ja kādam tiešām gribas nesāties ar šosienieku, viņš tieši to patur izdarīt arī ar Hārli. Tā kā, ko es sākumā teicu, ka tā palete faktiski ir liela no tādiem viegli manevrējumiem motocikliem, ar ko ir viegli braukt par Rīgu, līdz tādiem ritīgiem kuģiem. Jau. Klausies, bet tas principā ir unikāls gadījums. Tik daudz Hārlei tas tā speciāli Latvijai pagod, jeb kam pagod? Speciāli. Nē, īstenībā unikāls gadījums priekš mums. Eiropā tas nav nekas unikāls, jo viņiem katru gadu ir pie katra dīlera piestājis šāds te pasākums, bet pateicoties, protams, tikai un vienīgi rūpnīcas atbalstam tas iespējams. Ja tas būtu tikai vienkārši kaut kā Hārļi tur salikt, tas būtu arī ne tā. Bet šeit ir visi modeļi, ko Hārlēs ražo šogad. Nu, krāsts tur mainās, bet tā ir modeļi viss pārstāvēt. Tā kā ņem un brauc, kur gribi, un tas ir tas plus. Lietuviešiem, igauņiem šis prieks iececen vai arī pie... Lietuviešiem nav, par cik vēl nav dīleri, kaut kā tredverās vaļā aizdzirdēja. Bet igauņiem, viņi pēc mums uzreiz igauņiem, pēc tam Pēterburga, tad Maskava un tad tur Krievija. Šodien iespēja akalā Hārļiem, jūs abi tā kā
Braucat ar japāņiem vairāk vai mazāk? Jā, no? Vairāk. No? Zini kā, ko teiksi? Es teikšu, es biju noskatījis vērodi, ja es pirktu tādu nu, lielā ceļa moci, tad likās, tas ir īstais. Un tu uzkāp un jā, tas ir īstais, tur zini tāds žiglis un slaids un diskrēts un tas pukšķis arī tāds nu, nelecīgs. Modernais. Jā, modernais. Jā. Un tad tu uzkāp uz šitā te. 48. Uz 48 tu uzkāp, un saproti, kāpēc tas amerikānis pameta sievu, bērnus, darbu, uzkāp uz moču, vienkārši brauc, lai braukt. Ot, tas ir. Ja gribi saprast. Nebija tā, ka tas beins bišķi pa ciet. Nē, tāpēc, ka tu jūti ceļu ar pakaļ. Nē, bez garam gabalam, nē. Hei, man vēl nav tik atšālējusies pakaļ, zin kā tu. Uzbrauc tev. Nā, kā tev, Gastor? Ja es nācu, skaties, es bilasīšu, tad te ir breakout. Un baigi patikās. Un te bija divi, un es abiem izbraucu. Ir atšķirība? Jā, sarkanais vairāk. Fórumos arī raksts. Nu, Hārls, tas ir veciem cilvēkiem. Nu, lai viņi pabrauc tie vecie cilvēki šito. Jā, tad šitas niknais vērots, jā, kur vispār es pamēģināju, tu vari braukt ar 3. roku, 5. 6. Jā. Tā ir problēma, jā. Teiksim, nevar saprast, ar kuru, jā. Vienīgi tur būs, teiksim, 2000, 3 vai 7 vai 8000 apgriezēm. Bet tāpat nejūtīs. Jā, un tā kā es parunāju to dīlētu, taču no Čehijas TZL, piemēram, daudz uzskatu, ka tas vērots ir pa modernu. Jo viņš ir tā kā Hārls, bet nav Hārls. Ja tad uz Porsche piedalījies vai motoru kaut kas tur. Un, teiksim, atbildi ir šitas te breakouts ir baudi. Breakouts? Breakouts. Izlaušanās, jā. Bet ar modernu šosi, un viss ir tas vilciens hāļi, tas, nu, trains, jā. Jā. Un ir Haber modernā un baigulēs. Ir. Man liekas, ka man tas favorīts, jā. Diena izdevusies. Jā, no, absolūti. Būs paldies, gārgi. Paldies īstenībā. Nu, es jau te sākuši interesēties par cenām. Bija kaut kāda pārsteiguma šodien ir. Nu tā, lielāks, mazāks, bet nu viss pazīstam. Nu nekāda milzīga pārsteiguma nebija. Skaidrs varēja saprast to, kādas modeļas tieši negribētos, par kuriem negribētos braukt. Jā, nosprinājas pārliecība par to, ka savējais ir tas labākais. Dzīves laikā, protams, ir ar daudziem močiem braukts. Moči ir nomāti dažādās valstīs, jā, bet Latvija tomēr Latvijas apstākļiem piemērots un piemērots arī braucieniem uz Eiropu ir tas pats manējais fatboys, labais vecais. Ir labi tas, ka tā ir iespēja pabraukt. Vai nu tā ir tāda, zini, atkal, nu, ko viņi uzbāžās tiem dargiem močiem? Tu zini, ja es tev pateikšu tā, nevis labi vai slikti, bet vajag. To vajag darīt, jo tas ir tiešais ceļš, tiešais marketings, tā teikt, jā, pa taisno ceļš uz cilvēku sirdīm. Ja viņi stāv veikalā, cilvēks atnāk, paskatās, nu, ko viņš zina par viņu? Nu neko, nu apskatās un nopērk. Dārgs, briesmīgs. Iztērē naudu un beigās nopērk pa lielu naudu, ne to, ko viņš gribēja, tad mokās un viss. Šī ir vislabākais marketings, kāds tikai ir iespējams. Ļoti atbalstāms un super. Kopumā rezumējums šīm 5 stundām, ko mēs pavadījām uz močiem. Īstenībā vēl pārdomām, tāpēc, kad, ja man pateikt, ņem no viņiem, ko tu gribi, man būtu grūti izvēlēties, jo es uzreiz teiktu, a, 3 var? Why people need this expensive bike, Harley Davidson? Why? Yeah, why? Kas ir Harley Davidson? Tas ir status, tas ir dzīves stils, tas ir vairāk nekā motocikls. Jums ir ģimene, darbs un stress visapkārt, bet tad jūs uzsēžaties uz šī motocikla, dodaties pasaulē un visi stresi paliek aiz muguras. Tā kā baudiet dzīvi, ja jums ir tāda iespēja, iegādājieties motociklu un jūs redzēsiet, ka tā dzīve izmainās uz pozitīvo pusi. Take a ride with the Harley and enjoy finally your day and finally your life. Latvijas ceļa būvnieks kopā ar motoklubu asociāciju veic tad nelielu akciju, izvizina deputātus pa ne īpaši labiem ceļa segumiem, jo tā doma ir pavisam vienkārša, lai tā mugura izjūtu, ko tiešām nozīmē bojāts ceļš. Esam izbraukuši gan par to zemes ceļu, es jau domāju, kurš novilks uz acīm, bet bija arī par to asfaltu un uz šo te cieto, kāda bija sajūta. Nu, diezgan smagi jāatzīst. Kam bija smagi vadītājiem? Vai? Es domāju, ka visiem trim gan vadītājiem, gan man, gan mocītim. Amorti, man liekas, vairākas reizes izsitas galam arī, tas, protams, jūtams. Nu, grūti, ka viens citiens iet caur mugurkalu līdz galvajam.
Un tad aptuveni ir saprotams, ko nozīmē slikts ceļš motobraucējiem. Jā, jā, protams, sevišķi šādi te ceļi. Es pats arī ikdienā tāpat braucu motociklu, tad diemžēl jāsacina, ka arī Rīgā tie ceļi dažviet nav diezko labāk kā šeit, tādēļ, jā. Kā jums veicās? Jā, es domāju, ka līdzīgi. Man bija iespēja sēdēt, kā es saku, divānā. Taču arī divānā ir jāsaka jūt, un ir īpaši jūt uz zemes ceļu to, ko mēs saucam par veļas dēli. Nu, to ļoti labi jūt uz muguru, un iedomājoties, ka brautājiem vēl ir arī rokas, un ir jāvada tas viss ar rokām, nu, tur ir ko turēt. Ceļu stāvoklis drums. Divi svarīgākie jautājumi – izglītība un ceļi katrai valstī. Lai tautsaimniecība veiksmīgi varētu attīstīties, tie ir izglītot cilvēki, kas sastāda šo tautsaimniecības attīstības daļu, un otrs ir ceļi. Un ieguldot ceļos arī tiek veicināta tautsaimniecības attīstība, nodarbinātība. Un tas nekādā veidā neizraisa spekulatīvus, teiksim, burbuļus, kur kāp nekustamu īpašumu cenas, kāds ir būvniecībā, teiksim, bet ceļš ir tas, kas to tautsaimniecību tieši stabilizē. Salīdzinot ar mūsu kaimiņiem, mēs vienkārši procentuāli mazāk ieguldam. Esam ieguldījuši mazāk. Mazāk esam ieguldījuši. Un tagad būs vairāk. Un tas galīgi nikur nederi, un tādēļ jau tur bez naudas, bez finansiem jau nekas arī nebūs. Nu, akcija šī mums ir jau ceturtais un šobrīd pēdējais izbrauciens, ko rīko biedrība Latvijas ceļu būvētājs, kas ir privāto ceļu būvnieku tāda apvienība. Nu, protams, kad no būvnieku viedokļa mums arī mēs skatāmies, ka nākošajā gadā darbiņa tā kā nebūs, jo mēs jūtamies kā narkomāni uzsēdināt uz Eiropas naudas adatas, ja? Jo nu, šī akcijas nodokļa nauda iebirstai kopīgajā katlā, un, diemžēl, nu, likumā ir ierakstīts 80% būtu jāatvēl atpakaļ, jānoliek atpakaļ uz ceļa, bet ar vienu piebildi, ja budžeta likums nenosaka savādāk. Un, diemžēl, šī piebilde mums atsaucās uz katru mūsu dibeniem, mugurām un tā tālāk. Tālajā Krievijas pilsētā Krasnodarā norisinājās Austruma Eiropas standardīgi čempionāta otrais posms, kur piedalījās apmēram 20 vai 22 braucēji no visām tuvākajām, kas tā Austruma Eiropas valstīm. Konkurence ļoti spēcīga ir izaugusi, jaunie čaļi baigi bliež. Treniņi pirms tam bija aizvadīti arī diezgan daudz, visi kā baigi labi sanāca, likās, nu pat būs baigā gāšana, nobraucām tur kvalifikāciju. Paskatos, ceturtais tikai rezultāts, un tā višiņa tā kā nesaprašana bija, kāpēc tā, jo pašam likās, ka nu, varētu tā kā cīrīties arī pirmo vietu, nu, sliktākā gadījumā otrais. Nu, labi, kvalifikācija, nobraucam finālu, un atkal tas pats ceturtais rezultāts, un nu, tad man gan tā višiņa škrobi uzsita. Sāka skaidroties, kas tur kā. Izrādās, protams, kā atkal tiesneši, kas ir Baltkrievi, izvilkuši savu Baltkrievu braucēju, par cik viņi vienā komandā un dala naudas balvas. Krievu tiesnesis sakal savu krievu braucēju izvilcis sārā ar ballēm. Un tas AC Farias, kas ir spāņu tiesnesis vienīgais starptautiskais, tas vilcis ir kā daug no normālas atzīmes. Un tad atkal bija skaidrs, ka savējie vēl kārā savējos. Un, tas tā diezgan nesmu korupcija, kā teikt, netīrs sports. Un tad no ceturtās vietas man neskapēc pāris vietu beigās uz trešo vietu pēc parunāšanās. Un punktu pārskaitīšanas un video pārskatīšanās, bet es tāpatās nebiju mierā ar to, ka man ir tā trešā vieta, es neaizgāju uz apbalvošanu. Es uzskatīju, un arī citi braucēji tāpat domāja, ka man ir jābūt apmēram otrajā vietā. Nu, neaizgāju uz apbalvošanu, atnes man kausu es salauzu, sadauzīju pret zemi, pateicu organizatoriem visu, ko domāju par viņu sacensībām, kamēr nebūs starptautiski tiesneši, neinteresēt, kādi interesēs, nu, tur naudas dalīt un tā. Tikmēr šim čempionātās laikam vairāk nepiedalīšos. Tagad ir nākošais Kazaņā čempionāts, un uz to mēs tagad nebrauksim. Tāpēc, ka, nu, es nemainīšu savu braukšanas stilu tikai tāpēc, lai izpatiktu kādam tur tiesnesim. Par Austruma Eiropas čempionātu runājot, tur jau, principā, jau gadu, jau iepriekšējo gadu un vēl iepriekšējo gadu jau tas bija jūtams, kad katrs valsts tiesnesis valk to savu braucēju ārā. Tur maskaviešiem ir savs, un Minskas pārstāvjiem ir savs, un nu, tā tiesāšana tāda netīrīta. Pavīdēja arī tādas runas no tiesnešiem, starp citu to man acīs pat pateica, un Lauris arī dzirdēja, un mūsu Mārtiņš menedžers, ka
Es prasīju galveniem tiesnesim, mēs ir Fariesam, nu kāpēc? Kāpēc ir tā, ka es tad pasaulē var teikt vienīgais triks, kad lec ar baiku pa tramplīniem, tur tā kaustar cirkuļus, kas ir ļoti bīstam. Nu citu to vienkārši neuzdrošinās darīt, arī tas pats Aras, kas ir pirmajā vietā, viņš to ir mēģinājis. Viņš saka, ka viņš to vairs negrib, viņš ar galvu nolikties par zemi tā, ka tur zaudējis samaņu, viņš to negrib vairs darīt. Es tiesnesim prasu, kāpēc jūs nevērtējat to, bet vērtējat to, ka parasto braukšanu rutīnu, kas ir kuru dara visi un visi dara vienādi un nekāda interesi tur nav. Nu, un tas tiesnesis saka, ka tas, esot, ko es darot, esot it kā pārāk bīstam, ka tur motis varot izlidot ārā skatītājos, nosist tur bērnus un ko, bet es saku, bet es jau to visu kontrolēju, nu, ja tā ir izlidot, un tā būtu cita lieta. Bet pat cik tas ir ekstrēms sporta veids un tur ekstrēma trika ir vajadzīga, es uzskatu, ka tā ir arī jābrauc. Viņš man nespēja neko atbildēt, un tad es secināju to, ka man jānoliek vienkārši tabureti laukuma vidū un jāsēž, nu, lai būtu visu tā mierīgi, kur vietas bija daudz, nožogojums bija, tā kā nekāds bīstamības šeit nebija. Jau beigās, augustā, tad sākās Ghetto Games pasākums Ventspilī 8. augustā, ja nemaldos. Tur mums būs arī pasākums, diezgan interesants, būs labāk, ja Austrumēropas braucēji pieaicināt, un tur mēs taisīsim savus tāds individuālas sacensības un šoviņu, nu, katrā ziņā būs ko redzēt, jo būs augsts līmeņu braucēji. Es arī atkal esmu atgriezies kā mazliet pie Moto Triāla, nevis tā kā pie sacensībām, bet tīri tā kā priekš šova būs. Būs triāla mocis, un ne tikai, būs arī mašīna, bet nu par to vēlāk, kad būs gatavs. Liepājā uztaisīsim pašu savus sacensības diezgan lielu mērogu, tas būs Ziemeļa Eiropas čempionāts, ar Kurzemes rallī kopā sadarbojoties. Tur būs spēcīgākie braucēji no Skandināvijas, no Austruma Eiropas, Polijas, nedaudz varbūt arī francūži atbrauks, tur it kā solī, bet nu vēl skaidri nav zināts. Tas būs ļoti liels pasākums, visiem ieteikt atnāk paskatīties. Astoņpadsmitais–deviņpadsmitais mājas Vaidauskaus svin 40 gadu jubileju. Zinu, ka mēs bijām trīs jauni braucēji, Mairis, es un Laica Negīls. Visvairāk man kaut kā atmiņā ir palicis, kad pirmo reizi apes publikai Maira tētis Arvīds sarunāja Aivaru Leoku. Pēc tam nākošā gadā jau bija Arvo Leoks. Un kad viņi parādījās šeit, tas bija kaut kas īpašs, jo mēs bijām pieraduši tikai redzēt Kaurīšus un Minskiņus. Kad atbrauc šie puiši ar firmas aparātiem tajā laikā Čezetam, viņiem bija pavisam cits līmenis, pavisam cits ātrums. Tieši tas man kaut kā ir iespiedies atmiņā. Nu, tajā laikā jau bija sīva konkurence, gan no apes. Levans bija konkurence, Gundevs, Igauņi bija konkurenti, Leoki bija stipri konkurenti. Tas bija tāpatās. Tad bija uzbūvēt viena maz mājiņa, kas bija bagais notikums. Notikums mototrasē. Un dalībnieki bija ļoti daudz. Jā, Vaļies Kaus atceros jau 7 gadus apakaļ, kad pats piedalījos ar 80-nieku. Un vienmēr, protams, sākumā bija tas, ka tas reliefs tur ir, nu, tā teikt, augsts kalnains. Bet tā viena no sarežģītākām trasēm Latvijā arī tur. Nu, Vaļies Kausā esmu vairākas reizes uzvarējis. Un šīs sacensības man tādas Latvijā īpašas, jo trasē vienmēr labi sagatavota, ir daudz atbalstītāju un fanu. Un vienmēr prieks uzvarēt tādās sacensībās, kur ir laba organizācija un pozitīvas atmiņas. Es gribu arī tā teikt, tās tradīcijas, kaut kur pašam bija tāda doma, es domāju par tām tradīcijām. Un tradīcijas jau mēs nevarētu vieni tikai apvienuši izveidot. Tradīcijas esam veidojuši visi kopā, absolūti visi. Latvijas motosportisti 40 gadu laikā ir veidojuši šīs Vaidavas kausa tradīcijas. Visi, ierodoties uz sacensībām, ir veidojuši Vaidavas kausa. Ne tikai Latvijas sportisti, bet visus Baltijas sportisti un pat tā laika PSRS sportisti. Tiekamies apē, piedalīšos atkal pēc 40 gadiem veterānu klasē.
novēlu Vaidavas kausam būt stipriem, apmeklētiem un izturēt vismaz vēl 40 gadus.